Raidījumā skatieties, Gulbenes novadā pauž neapmierinātību ar samazinātajiem autobusu reisiem. Jaunajiem uzņēmējiem tiek piedāvāts iespējas attīstīt savas idejas. Vadones pusē godina biedrības un aktīvos iedzīvotājus. Jau mēnesi Gulbenes novadā sabiedrisko autobusu kursēšanu nodrošina Kurzemnieki, Talsu autotransports. Līdz ar to arī novadu skārušas izmaiņas vairākos autobusu reisos. Ir arī likvidēta reise, kas tagad, piemēram, liet cilvēkiem nokļūt uz darbu. Daugstu pagasta bibliotekāri Ingrīda Rubene ceļos darbu ikrīt mēro no staķiem, bet tagad tas ir problemātiski. Nu, no rīta mēs vairs netiekam uz Daugstēm uz darbu. Tātad autobus vairs neiet uz Daugstēm, bet viņš tagad iet uz Jaungulbeni un pēc tam nāk atpakaļ. Labi, daugstenieši tiek uz Gulbeni, bet tie, kas brauc no Gulbenes strādāt, tie netiek. Tiem, kam ir mašīnas, tiem ir, es saku, pie vienas vietas, bet autobusu vajag saglabāt. Tas ir mans viedoklis. Problēmas, lai tagad laicīgi no rīta nokļūtu uz darbu, ir arī sociālās aprūpas nama dzērves darbiniekiem. Darbinieces ļoti pārdzīvo, kā viņam tikt uz darbu un no darba, jo autobuss, kas visu, kuru apkalpoja Gulbenes autokombināts, visu laiku kursēja. Un tagad pārņemot jaunam īpašniekam šo maršrutu, tur autobus neiet. Darba saistības uzsākot, šis procents cilvēku, kas strādā, viņi slēdza līgumu. Uz tā pamata, ka viņi nokļūs šinī iestādē, satiksmes autobusu un pēc darba tiks mājās. Pārmaiņas jau skārušas arī citus autobusu reisus. Katrā pagastā ir, kur līdz šinai ierastā kārtība, kāda bija, ko cilvēki bija pieņēmuši un rēķinājās, tagad viņa tiek izjaukta. Jā, ir cilvēku mazāk, ir, bet tas jau nenozīmē, ka ja tur 12 cilvēku vietā brauc 3, ka tāpēc tas reiss ir jānolikvidē vai jāuztaisa par tehnisko reisu. Šis pieminētais tehniskais reiss ir rīta pusē arī Daugstēs, proti autobuss no Gulbenes gan dodas reisā, bet cilvēks pa ceļam neuzņem, jo uz vienu pusi brauc tā teikt pa tukšo, bet atpakaļ braucot pasažierus uzņem. Tāpēc, ka brauc, tur viens, divi cilvēki, tas autotransporta direkcija nav izdevīgi apmaksāt. Tas ir pats nesaprotamākais mūsu skatījumā. Ir nesaprotam, ka cilvēks stāv pieturā, viņam pabrauc garām, nepaņem, tāpēc, kad ir tehniskais reiss, vai varam uzlikt norīkojumā, vai beigās uzliekam vietu, nav. Nu, tā sajūta jau no tā nemainās. Gulbenieši nesaskat ieguvumu arī tajā ziņā, ka pārvadātāja konkursa solīja komfortablākus un ērtākus autobusus. Es neredzu nekādas atšķirības. Arī ne. Nav nekādas atšķirības. Vienīgi, ka tie autobusi jaunāki varbūt. Un vietējie šoferi arī paliek bez darba, neredzu nekādu uzlabojumu. Gulbenes novadā arī neizprot, kāpēc jaunais pārvadātājs bija jāizraugās no cita reģiona. Nu jā, mums ir pašiem savas Gulbenes auto, jā, autobus. Nu, es saprotu, ka arī pašvaldībai tur ir kaut kādas akciju daļas. Tātad, nu, šī iestādē vairs nepelnīs. Ja? Un līdz ar to arī nodokļi tagad kur aizies uz Talsiem? Pašreiz tie šoferīši, viņi nepārzina šo situāciju, viņus atvet no kaut kurienes, viņi tiek līgti kaut kur citur darbā. Viņi nepārzina šeit nenovada teritoriju, ne, viņi pārzina pieturas. Nu, viss ir apgrūtinājuši. Varbūt ar laiku tas viss ieiesies, viss sakārtosies, bet pašreiz nu, problēmas ir diezgan lielas. Bet runājot par izmaiņām reisos, tad Gulbenes novada pašvaldībā vērtē, ka šajā ziņā viena no problēmām ir tā, ka pārvadātājiem konkurss rīkots pamatojoties uz 5-6 gadu veciem datiem. Daudz kas ir mainījies no tā brīža, kad 18. Gadā vai 19. Sāka plānot un gan cilvēku plūsma, gan uzņēmumi, kuri ir attīstījušies, darba spēka plūsma ir mainījies. Un mēs esam nonākuši pie tā, kad nu, nevar norēģēt un nevar daudzos gadījumos aizvest cilvēks, kuri brauc regulāri uz darbu. Un ir neizpratne, kad mēs sakam, ka nevajadzētu šīs pārmaiņas just, bet īstenībā iedzīvotāji ir tie, kas viņas visvairāk izjūt. Tā piemēram ir arī ar satiksmi uz līzumu, kas šobrīd veidojas kā novada uzņēmējdarbības centrs un uz darbu brauc daudz cilvēku. Te gan tiek solīts risinājums reizos sūtīt lielākas ietilpības autobusus, un solījums ir arī par rīta reisu Daugstēs. 9. Decembrī tas ir iekļauts iekšā kā reiss, kurš tiek atgriezts atpakaļ. Plānot, no 9. decembra tas atgriežās. No 9. decembra Gulbenes novadā būs izmaiņas arī citos reģionālo autobusu maršrutos.
Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra šobrīd piedāvā vairākas programmas, kas paredzētas jauniem uzņēmējiem, lai atbalstītu viņu biznesa ideju attīstību un palīdzētu izveidot veiksmīgu uzņēmējdarbību. Par jauniem uzņēmumiem tiek uzskatīti tie, kur darbības ilgums nepārsniec 5 gadus. Tad šajā kontekstā es gribētu izcelt 3 mūsu programmas. Sākot ar ideju kausu, tālāk ir biznesa pirms inkubācijas programma un noslēdzās šis, tā teikt, cikls no idejas līdz biznesam ar inkubācijas programmu. Un kas tad ir paredzēta katrā no šīm programmām? Ja ir inovatīva ideja, bet vēl pietrūkst zināšanu, kā to novest līdz tādam veiksmīgi funkcionējošam uzņēmumam, mēs aicinām pieteikties ideju kausā. Ideju kausa ir konkurss, kurā Latvijas Republikas pilsoņi 18 gadu vecuma var iesniegt savas inovatīvās biznesa idejas. Tātad šis konkurss ir lieliska platforma, lai pārbaudītu savas idejas dzīvot spēju. Un mēs ceram, ka labākie ideja autori vai godalgotie ideja autori tālāk jau dibinās savus uzņēmumus un turpinās attīstīt šo ideju jau kā uzņēmums. Konkursa ideja kausa notiek reizi gadā, uzņemšana reizi gadā, šajā gadā uzņemšana jau ir noslēgusies. Šogad ideja kausa sasniedz rekordu ar vairāk nekā 380 pieteikumiem, no kuriem 23 nākuši no Valmieras novada. Inese Džarcāne īpaši izceļ Valmieras tehnikuma jauniešu komandu, kas strādā pie interaktīvās atmiņu spēles Kubeleks, kas paredzēta bērniem un jauniešiem ar runas un valodas traucējumiem. Komanda ir iekļuvusi finālā starp 20 labākajiem dalībniekiem. No paša sākuma mēs skatījāmies vispār uz programmām, kas piedāvā jauniem uzņēmumiem tieši attīstīt savus biznesu, un mēs kā šo gala izvēli izdomām veikt ideju kausu, jo mēs skatījāmies to, ka viņiem ir daudz vairāk pieejamas šīs tieši lekcijas un pamācības ar mentoriem. Ideja kausa piedāvā dažādas online lekcijas pirmajā un otrajā kārtā, kuras mums arī ļoti noderēja informatīvi, lai saprastu, kā labāk veidot komandu, kā piesaistīt finanses. Arī bija šī lekcija par pičošanu, kura mums palīdzēja izveidot šo gala prezentāciju, kuru jau prezentējām, lai tiktu trešajā kārtā. Tālāk mēs censtos pieteikties pirms inkubācijas projektā vai arī citos atbalsta projektos, kas mums vēl tālāk palīdzētu attīstīt mūsu uzņēmumu un mūsu ideju, lai mēs varētu tiešām palīdzēt šiem cilvēkiem un izstrādāt mūsu produktu. Savukārt no idejas līdz biznesam cikla programma jau ir paredzēta komersantiem, kas atbilst mazā vidējā uzņēmēja statusam. Jāpiebilst, ka biznesa pirms inkubācijas programma ir paredzēta uzņēmumiem, kas nav vecāki par 3 gadiem. Cikla noslēdzošā programma ir inkubācijas programma, kas paredzēta uzņēmumiem, kuri ir izstrādājuši idejas prototipu vai produktu, kas gatavs pārdošanai un laišanai eksporta tirgos. Ar košu koncertu, pateicību un iedvesmu jauniem darbiem CESVNE aizvadīts Madonas Noda nevalstisko organizāciju godināšanas pasākums Iedvesma darbībā 2024. Kausa ar klātesošie tā ir iespēja ieraudzīt vienam otru, dalīties pieredzē un saņemt arī paldies par paveikto. Man ļoti patīk aktīvi darboties un šķiet, ka šie bezmaksas darbiņi ir tādi, kuri caur tavu darbošanos tu nes prieku citiem. Un, ja kāds par to ir priecīgs, laimīgs, tad kāpēc gan ne? Mēs esam mākslas galerija Maboka Madona, organizējam laikmetīgās mākslas izstādes, pasākumus un arī lielo festivālu, brīnumu nakts. Galerijā visu laiku mainās izstādes, un tagad mēs arī šobrīd gatavojam nākamo izstādi. Es neesmu taisījusi personāla izstādes ļoti daudz gadus pārsvarēs darbojas apvienībās ar citiem māksliniekiem kopā, un tad šī īstenībā būs tāda, droši vien tāda pirmā iespēja redzēt tieši konkrēti manu mākslu. Es cenšos saglabāt to senatnes vēstījumu, jā, nesabojājot viņu, un nodot nākošajām paudzēm, un brauc daudz, kas interesē, kas grib redzēt nesabojātas lietas vecās. Jā. Cenšos restaurēt, jā, cik tas ir iespējams pēc vecajiem nostāstiem, jā. Saglabāt to veco, es saku, saglabāt to veco elpu, nepavēlti nosaukums, ir Zalgos, kas mantojums. Jā. Jo no šim senajām, teiksim, celtnēm mīžam radās tie visi arī nu, tādi sabiedriskie centri. Katra no šīm te biedrībām ļoti, ļoti, ļoti lielu
dažādību un ļoti lielu ieguvumu novadam. Ja mēs tā skatāmies, ka novadā ir reģistrētas pāri 400 nevalstiskajām organizācijām, tad tas stabilais kodols arī šovakar bija šeit. Tās ir aptuveni 80 biedrības, kas intensīvi strādā. Citi varbūt ir tādi, kas pie sevis vairāk rušinās un vairāk vienkārši dara lietas, ir tādi, kas vairāk komunicē un vairāk nāk uz āru. Ir ļoti dažādi, bet tā aktivitāte ir jūtama arī no tiem realizētajiem projektiem, cik viņi ir dažādi. Un man prieks par to, ka tās nevalstiskās organizācijas, viņas sāredz atkal citas problēmas pašvaldībā, to, ko varbūt pašvaldību nepamanītu nekad. Jāpiebilst, ka novērtējot NVO iniciatīvu un līdzdalību Madonas Nodu iedzīvotāju dzīves kvalitātes uzlabošanā, īpašu pateicību no pašvaldības par veiksmīgu sadarbību no jau aizējošajā 2024. Gadā saņēma 27 nevalstiskās organizācijas. Ļoti iedrismojoši brīdi šovakar būt kopā ar NVO pārstāvjiem, ar mūsu stiprajiem, darbīgiem cilvēkiem. Es tiešām lepojos un priecājos. Nevalstiskais sektors var izdarīt ļoti daudz to, ko nevar izdarīt pašvaldība. Varbūt reizēm vajag kādu palīdzīgu roku no pašvaldības, bet viņi spēja paveikt nevidāmāmas lietas. Savām vietām, teritorijām, saviem sporta klubiem vai biedrībām vai klubiņiem ļoti daudz ideju. Taču ir jādod viņām šīs iespējas, un arī pašvaldība to meklē. Caur dažādiem projektu konkursiem un aktivitātēm tas plecs bieži vien ir tas izšķirošais, lai idejas tiktu realizētas, un mēs šis plecs cenšamies būt. Atbalsts ir, un tā iespēja arī realizēt savas idejas kaut kādas ir. Tā ir iespēja. Nu, visiem nekad nebūs, visi nebūs, jā, bet atlas labākās, es domāju, un tas arī. Un pāriem ir stimuls skatīties šie salīdzinājumi tādi forši, ka mēs paklausāmies, redzam, kas notiekās, iepazīstamies. Vēl tikai jāpiebilst, ka šāda veida pateicības pasākums biedrībām un aktīvajiem iedzīvotājiem Madonas pusē notika pirmo reizi, taču kā uzsver organizatori, šī noteikti kļūs par tradīciju. Sandra Zariņa, Andris Milnis, RTV. Aicinājums palīdzēt ugunsgrēkā cietušai ģimenei Katvaru pagastā. Daudz jau ir snieguši palīdzību un atbalstu šajā grūtajā brīdī. Tomēr ģimenei joprojām ir nepieciešama papildus palīdzība. Papildu informāciju var iegūt, sazinoties ar Katvaru pagastu vadītāju Mārtiņu Grāvelsiņu pa tālruni 20 27 60 70.